Re, viss ēters ir te! Rast vidusceļu starp unikālu Latvijas dabas vērtību saglabāšanu un īpašnieku tiesībām saimniekot savā laukā, mežā un ezermalā. Tāda cīņa šodien norisinājās Vecpiebalgas kultūras namā, kur notika atkārtota dabas aizsardzības plāna sabiedriskā apspriešana. Tā izstrādātājs nācis pretī iedzīvotājiem un vairākus simtus hektāru svītrojas no lieguma zonas. No Vecpiebalgas turpina kolēģi Aija Kīnce. Arī otrā sabiedriskā apspriešana Vecpiebalgā beidzās ar iedzīvotāju vienprātīgu nē dabas aizsardzības plānam. Tas nozīmē, ka pagaidām to nav iespējams saskaņot tālākās institūcijās, jo arī Vecpiebalgas novada doma savu viedokli nav mainījusi un uzskata, ka zonējuma maiņai nav pamata. Atgādināšu, ka Vecpiebalga, protams, nav unikāla. Šādas aizsargājamas ainavu teritorijas ir 9 vietās Latvijā, bet Natūra 2000 apvieno 333 teritorijas, kurās ir Eiropas līmeņa aizsargājamas dabas teritorijas. Vecpiebalgā eksperti atklājuši daudzas putnu sugas, 20 dažādus biotopus, kur ir jāsargā, un 8 sikspārņu sugas. Tur, kur tie biotopi ir, nu, tur viņi ir. Jautājums, protams, par putniem, ko arī mēs esam pārzonējuši, kas šobrīd ir dabas parka zonā, kas ir vājāka. Tā kā, nu, es teiktu, ka mēs ejam lēnām uz to kompromisu. Un tātad šobrīd man ir blakus 2 no vietējiem iedzīvotājiem, abi šīs sabiedriskās apspriedes dalībniekiem, abi laikam balsojāt pret. Kāpēc? Vai jūs nejūtat, ka jūs tomēr esat uzklausīti un jūsu bioloģiskā zemnieka saimniecības mežā varbūt tomēr tad šīs robežas ir pārbīdītas? Pārbīdīs dabā īpaši nekas nav, bet man satrauc tas jautājums, tā attieksme, tas viss, ap ko mēs šodien te malāmies, var sakot, malāmies uz vietas, neko mēs tur, viņi malās vairāk, mums jau ir sava nostāja, viss skaidri zināms, bet tā malšanās bija no tās puses, no viņa puses, un tas kā vispār var būt, ja dabā ir atrast tas, un viņi saka, nāciet pie mums, mēs sarunāsim, cilvēki haotiski visu cērt nost, visi, es saku, kā tas biotops bija, tur tas dzenis bija, tagad viss ir līdzenis, kur tas dzenis, no to mēs izņemsim to biotopu, dārā, par to jūs nesatraucīs, tas nav normāli. Kas te notiek? Es nezinu, kas te būs, bet tas nav normāli arī no viņu puses. Dumpīgā Vecpiebalga, jūs arī runājāt publiskajās debatēs, kā jūs vērtējat to šī brīža situāciju uz Aidas tiešām dziedz skaļāk nekā Zīlītes alaugas krastā? Nu, redzat, jā, 90. Gadā es balsoju par Latvijas neatkarību, jā, 91. Gadā par pilnīgu satversmes atjaunošanu, pilnām apmērā. Un, ja man šodien 105. Pants garantē īpašuma neaizskaramību, tad šodien kaut kādi zaļie cilvēciņi, kuri saņem kaut kādu naudu no Norvēģiem, viņi man vienkārši uz 12 gadiem ņem un ierobežo pilnīgi visu darbību mežā. Pēc 12 gadiem es vairs nebūšu. Jā, man taču par to jācīnās ir. Paldies, tātad nu, Vecpiebalgas iedzīvotāji iebilst pret šīm plānotajiem grozījumiem un jāpiebilst, ka arī novada doma savu viedokli nav mainījusi un uzskata, ka zonējuma maiņai pamata nav un nedos pozitīvu atzinumu. Līdz ar to šo plānu saskaņot nebūs iespējams. Tas šeit mums no Vecpiebalgas ir viss, atgriežamies studijā.